Ja kur tu kaujies, vecais āpsi? Uj, uj, uj. Blīn. Kas esi dalbojums, Jurka, blēt? Es tev gribu... Lauki, lauki. Ka? Jūs redzat to pašu, ko es redzu? Jā. O, nu jā. Ko tu redzi? Nifigā. Vienībais palaid, būsi palaid. Kas vokāt, kur ciklos, neko neredz? Tur augšā lido, smagais. Jau, shit, man. Vienkārši kāp iekšā. Ok, ok. Šo, tu sapratis, kurieni brauk? Man spēlēt. Davai. Ko jūs gribat, ka mums pirmās klases ierodas, otrās? Trešās, trešās. Oh, what the fuck? Trešās klases, jā. Holy shit. Man smadzen tā raustās. Kas bija tas tikko? Trešās klases ierodas. Tas laikam taču bija trešās klases ierodas. Pažārnieku! Es jau plūpu! Davai, apaķi, nebija spēlējā. Gribu, kur ir viens pažars? Va, visi iedodam aplausus Hitmana kungam, jā? Jēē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 ē
Ui, pirma. Atpakaļ aizgāju, kur tu aizgāji, bļet, liesais? Pisies rindā! Lūdzu, palīdziet, man dzīvība ir ļoti daudz. Nevajag man to palīdzēt. Nu, bet es esmu šākam pajautāsi. Viņš man ietaizdarēja olā. Es tev ietaizdarēšu tikai tur. Sorry, bet cik. Sadošu galvas. Nu, kā es tās... Mēs skatāmies telefonā, es neizsāk tuneli, laikam. O. Kurš tur bez stūres? Labi. Džons? Ok, brauc, ja jau dzirdi mentis, tad otrajā vietā brauc, laikam. Skatāmies. O, ir. Kāds bez stūres? O, tas rīžīgs, tad tas... Nihuja divi mento Mustangi pakaļ. O, šī esam pavraukāji. Nu, kurš ībēc stūris? Ir rīč. Nē, tīrais lops. 2 hours later. O, kas tas ir otrā vietā, nu atbraukus? Nav, nē. Pirmo, es sekoju līdzi sēdēs tās ambulances, vai ne? Man liekas, pirmo aplu trīs čaļi izbraukt. Un ceturtais grāvi ielika un izstājas. Jā, nu, bet normāli. Jā, nu, smukti ielika. Man vajag otrā vietu iedrūt. O, kas tas ir? Es jau izkāpu mentiem virtuļus iedrūt. What the fuck? Bet skaties, ja neviens neatbrauc otrais. Tā ir otrā vieta? Šitā ir otrā vieta? A par kuru pusi tam viņš brauca? Es vezinu. Čau, kurēs izstēm? Kas šitais ir kāds? Viņš atbrauc no otras puses atlēt. Nu ne, pakur no kuras puses viņš atbrauc, gal nekā atbrauc. Nu blē. Jebā. Da, sekojoši. Otrais brauciens klausās uzmanīgi. Andersons, šurpnās, aiz manis stājies. O, pizdā jums. Aiz manis nostājies. Ej stāvi aiz manis. Čērjūbe. Tālāk. Čiekur segle? Prosti jūs visus. Tā, explosions. Jurka Kalniņš, fuj, bļa, skudra, atvainojos. Man čoms Kalniņš. Jurka Kalniņš. Un pēdējais būs Kevin Stucks. Anders, man paskaties pa kreisi. Te burtiņus. Ei, nāku, Jurka. Redzi šito, Jurka? Redzi šito. Aiziet, Jurka! Man ātrāk iet, let's go! Jebanūca, p***! Labāk piebremzēt, tur. Opa! Aiziet! Es nevaru, man rēja, ka nāk, p***.
Jeb, anulce, tas bija klaus. Tu k***** Legit mašīna piekrā 15 gadu. Atkal griezās jau pa kreisi pauli. Nice, Te mens man bišķi izpist. Ko tas mens dara, Atpisties no mens. Tas mens. Šķels man break čekal, holy. Labi, labi, chill, chill, godīgas acīs. Bišķi ātrum papas. Nihuja. Kur es seļš, ok, šitas. Kas man zvana, vēl? You kidding me? Nu nē, Lai, kā pisnes apturien. Nākā reiz zināšu. Ceru, kas nepapisa baigi daudz šitā joka. Tas ir Andersons. Nihoja. What? Nihoja. Tu man priekšā pielaici. O, ne, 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 ne. Fū, p***. Saved, pog. Sveiks, Jurka. Jau, jau. Tā mašīna nenormāla slīd, tas ir insane, actually. Nu, nīkajā līkumiš. Kas zvana, b***? Man Renox zinās pakaļ, tad es viņu točno redzēšu. Nesatikšu. Oh my f*** kant, bro. Izmē, closer. Laikiem. Ko Zatlers tur dara, na***? Idiota bars. Tu k***** jebanūca, na***. Pizdā, na***. Viņš tas traks līkums. Pirmo reizi labāk sanāc. Kur tu brauksi? Oh my god, es domāju, ka tās bija lukturi kaut kādā nevis mašīnām retarded, bro. Kas te notiek? Labāk izskaidro man kāds. Randomās šņagas spalnojas.
bijuši piešājies pēc rasas. Oh my cunt, bro! F*** these guys. Legit pat kreiso pusi, laikam ceļam jābrauc. Bet es nospraukšu, bad. Gandrīz mīnus gāvē trīs tiko. Niku jāt tāpat uz smilti nevar braukt riktīgi ātrums vēlē. Easy. Easy, boy. Nē, nepārlido pāri, Margai, hū, p***. Ej, dirsi pāri. Vat, man ir blakus viņš jau. Es tāp mierīgi, piesardzīgi braucu diezgan. Nice one. Tāpēc varbūt. Nika, viņš man blakus, es riktīgi tā čilā braucu. Tā kā bremzējot un šit. Tam skudri, Juri. What's up, motherfucker? Dai, brauc. Es negribēju. Tā, es negribēju. Tas nebija speciāli, guys. Man mašīna kūp. Un nedirs. Nu, šodien? Neko nenāk, otru nāk. Reku, lido. Ui, jop, vai nav bišķi par ātru? Jau, labs. Jī baļ, bet ierakstījās kaut kā. Bet te ir smuki, vē. Kas tas ir, p***? Bet tā, baigi līdzi. Kas tas ir? Kur tas bija? Jāni? Kurš paliks bez helijas? Man liekas, tas bija Jānis. Man liekas, ka arī bija Jānis. Iespējams, Jānis cietis gāli dodas jau bija. Oj, p***, es notapīju. Nekas. Ej, uzreiz pildi viņu un tur sataisa. Shit, man! Uz to rāģu sāgā, jopta. Jau, Andrej, 20 bakas, pasteis. Tas kā mēdī. Tipa, jau uzvarēsi braucienam? Jā. Paveicos tev. A tu viņš būtu dabūjis 20, ja tu papistu? Nē. Ja es papistu, es nedabūtu. Tāpēc es tev zvanīju, zin kā? Vajadzēju, lai man... Shit! Vēl man kādas trīs reizes zvanīja dolbības. Nihuja jūs te pašaudījāties? Klausies, policis te kungs. Nu, ne jau siņa šāp. Es ņem tezi, lai viņš pēc mums izt. Kuram kā vēl tik uzsāsīt? Ziet, ir brauks. Pa ko izdari, Anderson? Pats zini? Ko izdari? Viņš man tikko kā gandrīz nošāvās. Es esmu. O, viņš jau varēs ar to nošāvās. Jā, nošāvās. Aha. Tu jau nemācā tik rapīt meķi. Vai...
A ovo četiri. Galeris to kval, zirdzeš. Nije četiri vajzer. Čelji na jednog ID-je. Ko tu dari? Zbiga malek. Evo zatle, pasti. Ну нифига. Ко, маза, брата е. Андерсон, бля. Лела кес по юзер. The next day. Come on, dude. We need to land this now. Just land it, yeah. Must be like a classic. Man, I'm doing. Hey, sorry, Taka. Peter, see bro. It's called a upe. Now we're gonna stay in the bag. Malcish, Pizda Daniel, bre, pasaki, pasatki ste zir. Pasaki vidim, čao mamu. No ja. Ja ti šte bi nao, ali ste iz bad. Je, pa, tu otrijec. Da pis prvo, bre. Oj, da bre. Kasijom sturpje, vao nohte. Ne, stur, bravo si, ustur Roblox, daj se, daj spokoj pis, sauri. What the fuck? Šta je ono? Bravo, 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 bravo. Uša, ja... To ga pušno sviđa. Vejco! Pa, niko je Thomas, bile! Za Amerika, Amerika brosa. Thomas, Thomas, Amerika tajra, ši. Ja, ja, ja. Kad zlik? Dio da sam sešao. Dio sešao, dio. Kao vas dio sešao, dio. What the fuck? Mali sakor, sim PS4, man pala kad rispac. Dobro, sve finiša. To si finišao je tajs? Majgons, ja. Majgons, ovo trajs. Taz bi pirmajstika je. Final, zina. Ja i... What's up, man? Majgons, novi smaz finala. Tak, bля, bej, traktor. Давай, Ember. Kao, kao, tek tu, kao, kao. Rokas kaj sasa, ja, de facto ti je prijek. Ne, ono nahoj, pa i nahoj. Kamer, so, noki. Evo, lavaj, lajuzad lavakaj. On ta sari buz, bled, catalyst of iron fucking country. No pa odljeska tu man ta slave. Bled, davaj medicija, Anderson. Te zli, finišim ga onaj. Ja ne ja bro, finišu se no, da ih ne dobu ne puo, bled. Pa ne budu lajka, pa je 5 den slavu ta. Ga onaj, te sam silno mreka. Ajzir, ti. Okay, okay. Normal je piskavka. Are you f***ing kidding me, kaže? To si joks? Kas to si r***? To si joks? To si legit joks. Mašine bus jela, bo tako si cimak jedan rezi. Bo to lajk u galinskoj mašini, ali... Ты кого не дара, на? Так лука, ты, блядь.
Tu tak ne, tak tas nāk nav normāli, bet tu tak esi tās k***us reāli. Man jau mašīna jālabo. Ej, tak tu dirsti vienkārši. Normāli NPC ir man jābrauc nenormāli ātri. Cik daudz laika papas. Nu tak nav no r***ing jūko. Ej, tak tu dirsti. Ko viņi dara? Legit? Bus spawnās vēl priekšā. Ā, šitas ir dead race. Es prātīgi nebrauku, neplānoju vairs braukt. So I start behind. Ok. Labi. Tā bija my bad as Kuļi helis te ir? Tā ir pirmā vieta, tipa? Tas ir insane, actually. Nu nav reāli nopist, notupīt vairāk, kā es tagad notupīju. Vienam pagāja garām. Es nezinu, es esmu trešais, man liekas, varbūt. Not sure. O, man palaida. No mentas sirenes. Tas ir tāds joks. Tas pirmais, ok, otrais vēl bija daļai mainā kļūda, vai ne, kad NPC tiltā brauc iekšā. Pirmais, es nesaprotu, kad bija pirmais. Kuļ es viņam tā eju klāt? O, viņam kūp mašīna. Vajadzēs elbot, bro. Es uzreiz kā pārā, kā man sāk kūpēt. Es nezinu, es kaut kāds trešais vai ceturtais, otrais esmu, manuprāt. Ko viņi zina, actually? Nezinu, pārējais atbildi. Redzēsim, cik pretī čeļi brauks. Ja te būs plosums, kur pretī čeļi brauks. Tad arī redzēs. Te būs, te varēs redzēt, kur pretī čeļi brauks. Skatāmies kreisā joslā. Tie ir tik čeļi, cik man pretī atbrauks, tik arī man priekšā. Protams, labi, kas apriemzē. Ok, neviens vēl pretī nebrauc, tad man ir iespēja vēl pacelt kaut ko. Normāli nomainās laika apstākļi. Mēs apmainījāmies, neredzējām viens otru vienkārši. Tur mentu pavadībā? Tā ir mierīgāk.
neliela kļūda. Nothing too crazy. Es otru, ja man nav jātais otro reizi mašīna, un es otru aplu labi nombraucu, tad es varu kaut kādu top 2 dabūt. Pirmo, nu ko viņi zina. Tā kā es nereāli bišu. Bet es nebraukšu mierīgi, es mēģināšu max speed, un visticamāk kļūdas būs. Radar izņem te by the way, sacīkst. Te bišķi piebremzēsim. Te jāgrauš pa kreisi, ja? Iebremzējam trajektorija. Diezgan normāli izņemās. Gandrīz NPC atkal man iebrauc ieslo. Nezirs, ka es pirmais, ka helijas tev vēl ir. Makes no sense tām kļūdām, kas man bija. Es mēģināšu spiest grīdā, jo es nezinu, kurā pozīcijā es esmu. Kas tas ir, p***, labāk izskaidrāt? Laiks nemaz neizskatās tik slikts ar visu to drazu, kas notika. Skatīsim, cik man pretī brauks. Interesē. Tā ir te toši ir jāpamana, man tieši veļi, kad viņi brauc. Fuck, neviens nebrauc pretī man. Tas ir... Dīvaini. Laiks ir īstenībā labs. Oh, what the fuck, ar to... Tāpēc, ka es tādu drazu salīsīju? Es sāku vienkārši riktīgi... Crazy bro, tieksim tā. What the f**k is this? Really? Makes no sense, mate, ar to visu drazu, kas notika. Tik vieta liekas. Nedrīkst uzskrēt arī kādam citam virsam. Es nesaprotu, man vajadzētu kādam pretī būt par kādu atbraucu. Vierdu. Ar visu to drazu, kas sāka notikt, tas bija f***t up. Vienu es redzēju tikko. Es nedrīkst nolocīt mašīnu, es nedrīkst uz repairiem tik. Nevar būt, ka es pirmais. Laiks it kā ir labs. Ar to visu drazu, ko es sataisīju, bet f***t. Es still mēģināšu lidot, maigās.
ne bija mens. Kas tā nāk vienotiek? Piebramzēsim. Are you f***ing kidding me? Es knāpi aizrāvu, aizķēru viņu. Mašīna nesaplīsa, please. Knāpi aizķēru un tāda f***ing notika. Holy shit. Es ceru, ka man mašīna iet pilnā performance, jo, ka viņa nav sadabojāta, un tāpēc neies. Tu k***li mācais, ej izdrās savi dirsā. Būs man visu reisi notapiet, ko. Please, motor nesalūst, lūdzu, tas bija rīktīgi mazs bams. Ko b***? Šitas M4. Jep, pirmais mums garām, skaisti aizgāja. Mēs pirmajam arī sekosim. Nu nē, nu... Please. Tas motors vēl dzīvs. Izklausās dzīvs. Nu nē! Nā, taisīs, tā ir, re, kur, blei. Ir, redzu. Jurkins, blei. Peaceables. Jurka, jā. Bet otro mēs jau brojām, nu, gaidam. Zatvar pisoni. Paskaties, palido atpakaļ, višķiņ kā klidoju. Nice. Ja es brūtu pie labā pusi izdomāju, es braucu arī tādu paintbusu, kā tur.
Ну там же лава. Ебать. Jā, jūs, bro, iebrauc manā joslā, tu vēl. Wow. Jāsaka lidot, pārāk piesardzīgi iebrauc. Kaļi panāks. Normāls īspīd savu. Ar Benārs pietiks. Tas Helis jautāja. Tā bija aizmirst. Viņš pa daudz sabrangtēja, bet nekas. Please. Neplīsti motors. Ja tas uzplīsti, ir arī zirblēns. Šo mašīnu pār tiltu un pārmetīšu. Focus, motherfucker. Labs laiks. Oh, easy, boy. Mašīna normāli nopirko, viss kārtībā. Shit, boy. Labi vīri, kamer šitie brauci sāt redzēš atlēt, okei? Okay? To būšu apagā. Jā, jā. Bro, what? Bro, what? О, ниху! Места, блядь! Донай на упору! What the fuck? Кей, кунги, палдес висем, ка пиедалиятеш шея. Да, палдес, ка узри. Лилиская пасакума, палдес лилс явним тур, коут кур явним, греку винч вандас, там пи полциес авто, пиздаболом, кур швалидзеш и висем нотик. Un, jā, paldies viņam. Vēlos apsveikt visus labākos braucējus. Protams, paldies Andersonam par to, ka viņš mums izgadīs nogalināja. Jā. Jā. Ceram sēdēs uz mūžu. Nu, tad labs jautājums. Bet, es vēlos uzvēt trīs labākos. Un tad, tā kā trešajā vietā, jā, pēc diskvalifikācijas mums ir kapteinis Amerika. Lūdzu, kā paukšā kapteina Amerika. Wow! Ir tam troks, tā kā sasīt. Rajīt! Yeah, boy, šitā te, jā? Paldies. Roksnis kapteinim Amerikai. Tā, otrajā vietā. Negaidīti, vispār nezināju, ka viņš māk braukt.
Viņš jau man lielajās vislākās neticēja. Džons brautais, tāpēc visi Džons bija trūlasti Džons. Gaģī, boj! Kā paukšā Džons. Un tad šī Iron Ball, 3000, top pasaule, vislabākais braucējs, bicepi, vienīgie bicepi pilsētā, vislabākie, tas ir neviens it kā skūdru jūs. Jībūj! Labi, labi. Un tad runājot vēl par visu pārējo, labākā kostīma autors ir atzīts Mr. Svilks. Arī viņš tiks pie balsta, kā ietanam arī Mr. Vilkam. Ar vienu balsi apzina Andersonu. Tā kā Andersonam arī netiks balva par labāko kostīmu, diemžēl. Jā! Cik man balsis bija? Man notupīja visu tērpu. Man bija kāda balsa. Kā paukšā, Vilka. Cik man bija? Cik viņam bija balsa? Oji, Anderson ietupināja. Oji, tur ziņās telefona atnāca, jā. Ojo, to. Vilka, rekur tava balva. Vilko dabūji? Re. Lūdzīgi dabūji. Paldies. Hei, Bungi, paldies visiem par piedalīšanos. Un ceru jūs redzēt jau nākamajā pasākumā. Jā? Vēlreiz visiem aplausi, jā? Dvai visiem ar labu vakaru. Paldies par jūsu laiku. Visu labu. Pagos, bet izvēl nāra no busa.